Sēsdienas vakars un Latvijas Loto studija. Šī kombinācija var nozīmēt tikai vienu – klāt kārtējais aizraujošais izložu raidījums. Par to, kas mūs šovakar sagaida, vairāk zinās pastāstīt mūsu raidījumu vadītājs, teātra un kino aktieris Āris Matesovičs. Labvakar! Ar prieku tūlīt visu izstāstīšu, lai gan esmu pārliecināts, ka daudz no jums jau to zina nesliktāk par mani. Pats svarīgākais ir nemainīgs. Nākamajās minūtēs notiks tikai un vienīgi labas lietas. Tiks izlozēti skaitļi, un kāds uzzinās, ka ticis laimests? Novēlu, lai tas ir vērtīgs. Noskaidrosim un darīsim zināmas uzkrājuma prognozes. Tas interesēs tiem, kuri vēl tikai plāno piedalīties kādā no nākamajām izlozēm. Bet, ja esat starp tiem, kuru īpašumā ir Viking Loto kvīts, kas atbilst papildspēles Viking Loto 3000 nosacījumiem, pēc dažām minūtēm noskaidrosies, vai esat laimējis 3000 eiro. Bet tos, kuri šoreiz nepiedalās nevienā izlozē vai papildspēlē, aicinu kopā ar mani just līdzi un priecāties par citu veiksmi. Domāju, ka uz veiksmi cer ik viens, kurš piedalās loterijās un izlozēs, un dažus tā arī piemeklē. Vai mums ir kādi veiksmes stāsti? O jā, viens ir pilnīgi skaidrs. Pie dažādiem laimestiem mūsu loteriju dalībnieki tiek vai ikdienas, un es labprāt pieminētu tos visus, bet jūs jau saprotat, tad nekam citam raidījumā nepietiktu vietas. Bet dažkārt laimesti ir tik vērtīgi, ka tos nevaram nepieminēt. Un tāda bija arī pagājušajā nedēļā. Veiksmīgi izrādījās kāda Momentu loterijas veiksmīgais 7 biļete. Tajā atklājās viens no šīs Momentu loterijas lielajiem laimestiem – 10 000 eiro. Ļoti veiksmīgs gadījums, bet domāju, ka tas nav vienīgais vērtīgais laimests. Nav gan. Aizvadītā nedēļa ir bijusi gan ražīga. Veiksmi uzsmaidījusi arī 3 simtgades loterijas dalībniekiem, kuri laimēja 10 000 eiro laimestus. Šoreiz laimesti atklājās zem simboliem Aronijas, Dižakmens un Dzeguze. Šajā Momentu loterijā 10 000 ir laimēti jau 411 reizes. Bet man ir stāsts par vēl vienu 10 000 eiro laimestu. Pie 10 000 eiro tika arī kāds senatnes loterijas dalībnieks. Šajā Momentu loterijā tas notiek jau 16. reizi. Gan simtgades, gan senatnes loterijas pieder pie Latvijas Loto loterijām ar noteiktu sabiedriskā labuma mērķi. Un tas nozīmē, ka ar to dalībnieku palīdzību tiek atbalstītas visai sabiedrībai nozīmīgas un svarīgas iniciatīvas. Tie, kuri piedalās senatnes loterijā, palīdz saglabāt Latvijas kultūru vēsturisko mantojumu. Pirmais vērtīgu atbalstu saņems Rīgas doma un klostera ansamblis. Nozīmīgs un svarīgs ir arī simtgades loterijas noteiktais mērķis. Ar tās dalībnieku atbalstu tiek nodrošinātas Latvijas simtgades stipendijas spožākajiem vidusskolu absolventiem. Kā zināms, Latvijas Loto ir valstī piederošs uzņēmums, tādēļ tā ienākumi darbojas visu valsts iedzīvotāju interesēs. Par loterijas biļetēm iztērētā nauda atgriežas sabiedrībā gan kā laimesti, gan kā iemaksas valsts un pašvaldību budžetos, palīdzot piepildīt dažādas vajadzības un labus mērķus. Un to visu spēja mana, tava, mūsu pašu loterija. Bet nu aicinu visus ielūkoties vakardienas vērtīgajā Eiro-jackpot izlozē. Lai notiek! 23. janvāra Eiro-jackpot izlozes uzkrājuma prognoze bija 52 miljoni eiro. Šoreiz tika izlozēti šādi skaitļi: 18, 36, 39, 45, 50 un papildskaitļi šoreiz 6 un 9. Šobrīd jūs ekrānā redzat, pie kādiem laimestiem ir tikuši vakardienas Eiro-jackpot dalībnieki. Cik vērtīga būs 27. janvāra Eiro-jackpot izloze? Tā kā vakar kāds spēlētājs Vācijā uzminēja visus 5 skaitļus un abus papildskaitļus, tad otrdienas vakarā sāksim ar 10 miljoniem eiro. Nu esam gatavi izlozēt Džokers ciparus. Nākamās minūtes būs interesantas tiem, kuri, piedaloties kādā skaitļu izlozē, ir apstiprinājuši arī dalību Džokers. Interesantas un var gadīties arī vērtīgas minūtes. Vai ticis kāds laimests, uzzināsiet salīdzinot izložu kvīts kuponu numuru ciparus ar izlozētajiem. Jo vairāk cipari no beigām sakritīs, jo vērtīgāks būs laimests. Variantu šeit daudz un viens par otru vērtīgāki. Skaidrs, ka prieks būtu par sakritušiem arī tikai pēdējiem 2 un laimētiem 15 eiro. Bet mērķis ir, lai sakrīt visi 6 izlozētie, jo tad būtu laimēts Džokers lielākais laimests 150 000 eiro. Aiziet! Džokers pirmais cipars 1, otrais 8, trešais 7, ceturtais 4, 5. 2 un 6. 9. Papildspēlē Džokers laimējuši kuponu numuru cipari 187 429.
Latloto izloze mūsu loteriju dalībniekus iepriecina jau vairāk nekā 30 gadus. Latloto piedāvā ne tikai vērtīgus laimestus, bet arī piedzīvot lieliskas emocijas. Man grūti iztēloties, cik spilgtas tās varētu būt par laimētiem jau vairāk nekā 600 000 eiro. Novēlu to piedzīvot. Noteikumi pavisam vienkārši. Svarīgi izvēlēties un atzīmēt 5 no 38 skaitļiem un 1 no 10 papildskaitļiem. Vai esat gatavi salīdzināt atzīmētos skaitļus ar izlozētajiem? Ja sakritīs gan visi 5 skaitļi, gan papildskaitlis, būs laimēti 648 820 eiro. Vērtīgs var būt laimests arī par sakritušiem tikai 5 skaitļiem, vairāk nekā 58 000 eiro. Veiksmi! Latloto pirmais skaitlis ir 16. Otrais 26. Trešais 27. Ceturtais 1. Piektais 31. Laiks izlozēt papildskaitli. Un šovakar tas ir 6. Šīs dienas Latloto izlozē laimējuši šādi skaitļi: 1, 16, 26, 27, 31 un papildskaitlis 6. Tagad uzrunāsim tos, kuru skaitļu izložu kvītīs ir atzīmēta arī dalība Jokers 7. Jau vairākas reizes ir pierādījies, ka tieši dalība Jokers un Jokers 7 var palielināt iespēju tikt pie vērtīgiem laimestiem. Tūlīt izlozēsim 7 ciparus, kurus varēsiet salīdzināt ar izložu kvītas kuponu numuru cipariem. Jo vairāk ciparu no beigām sakritīs, jo vairāk naudas būs laimēts. Būtu lieliski, ja kādam sakristu visu 7 ciparu kombinācija. Jā, tas būtu aizraujoši un vērtīgi, jo būtu laimēts patiešām vērtīgs laimests 750 000 eiro. Un varbūt tas notiks jau šovakar. Jokers 7 pirmais cipars 4, otrais 3, trešais 9, ceturtais 7, piektais 9, 6. 9 un 7. 8. Papildspēlē Jokers 7 laimējuši kupona numuru cipari 439 7998. Bet tūlīt pat uzzināsim, cik veiksmīgs bija šis izložu vakars. Papildspēlē Jokers 7 šovakar laimēti 6000 eiro. Un šeit arī pārējie izlozes rezultāti. Un lielais laimests uz nākamo izlozi. Un noslēgumā darīsim zināmus papildspēles Viking Loto 3000 rezultātus. Trešdienas vakara izlozē piedalījās 3951 Viking Loto kvīts, kura atbilda papildspēles noteikumiem. Jūsu uzmanībai abu veiksmīgo kvīšu numuri un iegādes vietas. Šoreiz abas izlozētās kvītes ir iegādātas internetā. Ja arī jūs esat savas kvītes iegādājies internetā, aicinām uzmanīgi pārbaudīt redzamos kvīšu numurus. Varbūt tieši jūs esat laimējuši 3000 eiro. Nākamā izloze 28. janvāra vakarā. Lai veicas! Savukārt trešdienas vakarā notiks arī kārtējā Viking Loto izloze. Uzkrājuma prognoze 6 400 000 eiro. Arī šīs nu gan bija ļoti īsas 10 minūtes. Jā, tā jau ir. Ja notiek daudz un dažādi aizraujoši notikumi, laiks paiet ļoti ātri. Mēs izlozējām skaitļus, darījām zināmas uzkrājuma prognozes, izstāstījām veiksmes stāstus un apsveicām laimētājus. Nu pienācis laiks atvadīties un novēlēt visiem mierīgas un jaukas atlikušās brīvdienas. Dodamies dabā un baudām ziemu, bet tos, kuri šovakar nolēmuši pavadīt vakaru pie televizora ekrāniem, novēlam lielisku garstāvokli ar muzikālo banku. Atā! Lai izdodas viss, kas ieplānots!